Labdien, futbola draugi! Vīrslīga un spēle Jāņa Daliņa stadionā. Īsta svētku diena Valmieras futbola līdzstējiem. Atcerās arī šodien programmiņā, arī paši ieskast tam, kas agrāk ir noticis Daliņos. Bet tas ir no distances! Un jā, jāsit no distances! Šādos laikapstākļos Raimunds Krolis arī to saprot. Un bija pamets vārds mazliet, bija pamets vārds Sondo ārredzams sitiens. Mēģināt caur Mikuliču vairāk spēlēt, izprocēt šo spēlētāju uz otro pārkāpumu, bet tagad Auda doda savā uzbrukumā, pietuvojas sodu laukumā, Mulim Bašējus, no īsti nesaņem bumbu, pietiekamā, bet šeit tu pāri vārtiem Elbašīrs. Elbašīrs un Gums, jā, dabu bumbu uzsat vienā pieskārienā. Labas Jaunzemes, kurš tagad atgūst bumbu labajā flangā, Jaunzemes. Spēlē uz priekšu pa labi, un tur tagad aizgājas Čirdos Gejs. Jaunzemes jau sodlāk, man var dot gar vārtiem. Sīties vietā pieskarina garām vārtiem! Labs uzbrukums, viņš izstājot tāds klasiskais. Valmieras uzbrukums ar vairākām piespēlēm, kur piedalās gan Jaunzemes, gan Gejs, gan Kamilo Mena noslēgumā. Un, proti, klasiskais Valmieras trīstūrī. Pie pilna ākļa virzienā, tad pa vienu pusi ieskrieš uz vējuši, atstās pret pret priedēm un tad nāk atpakaļ uz otru, kur tādi ņems ar leģēnu no vienklētiem, bet tagad jau Krols dodas uz priekšu, meklē piespēlu un čips! Vārtsārgs un tā! Bet nesaglāba Bulgondo un atkār tos iespēju nu šeit paveicas Audai! Un kā var sajust līdzjotējs, kur izelpo, pēc tev atkal ielpo, pēc tev atkal izelpo, jo neizdodas būt vārds Čibrilam Game divās epizodēs pēc kārtas. Un Barijs Lāpjas līdina arī Fabrisa Mundoā. Nav vienkārši viņu nofiksēt rokās. Tagad skatāmies atkārtumu, kur pa kreiso malu izrāvās Raimunds Krolis. Pat divi tā saspēlēties pie standarta situācijām. Audi ir gūs vairākas vārds pēc stūras ir izspēlē. Centrēm vairāk prom no sotokumam, bet pa vārtiem seko. Korotkovs atvairījums un tālāk krīta Štirkais. Sacitiens no vārtiem, bet ir Korotkovs ar galvu izpilīja ļoti bīstumu sitienu. Un arī tagad šķiet, ka valmierieši jau bumba atbūs, bet nē. To tagad dabūs Stanislavs Krapukins atspēlē atpakaļ Ulim Bašovs labo malu iespēlē un bumba līdu vārtos. Un te bija jāstrādā Matrivicam tā kārtīgi jāapkārtas atpakaļ un bumbu jānoķer. Es īstībā gaidīju, ka Volnier arī kaut kādā brīdī sāks tālās piespēles izmantot, bet pagaidām tas nenotiek. Bet tagad Štirkais uzsit pa vārtiem un arī virsu vārts ir gan tas spēcīgākais sities. Sāk arī šīs tikko pieteiktās tālās piespēles izmantot un šādā veidā kaut ko organizēt. Un tagad, kur nu tā ilgi, ilgi. Un jā, tomēr ir bumba vārtos Raimunds Krolis. Gūstā pirmos vārtus Vīrslīgā atjaunotajā Jāņa Daliņa stadionā. Tas sabotīts uzbrukums Endoistu klubdams, krīzdams, knapi saglabāja bumbu. Šķita jau, ka tūlīt tā tiks pazaudāt, tomēr izdodas bumbu nogādāt līdz Krolim, kurš raid bumbu garām Kamerūnas izlasē. Ļoti daudz spēlējušam Ogo un rezultāts ir 1-0 Valmieras līdzītei Gavilē. Valīdus Nojas kārtīgi nospiedis sodu laukumā, bet redzam tagad uzbrukumu no paša sāku. Krolis piespēl, kur sodu laukumā tiek nebūmas Valmieriešu Jaunzēms. Pauzē Jaunzēms mēģina pieslēgt spriek. Un kas formāte var papēdīti? Nu šī ir Daile! Valīdus Nojas skrien tagad pie tribīnēm un pie Jurģa Kalne, pie Gata Kalņa. Kaspar Maiņu vārti un arī faktiski rezultīvi piespēl pie pirmā vārta gūma. Valmiera nospiež Aldu tagad, kad lietus atkal atsāko spēcīga līta, bet emocijas ir vispirms. Fabrisam Blā nebija glābējis un nebija glābējis arī visi aizsargi. Varētu izpildīt tieši no Brīlskēna, bet arī, ja konta gribnē, to mēs vēl izkošanies, ka izskaidās sitiens un godu labi vēl viens komentas nevēlēs nezakos, bet tur varēja būt arī aizmugurē Alvis Jaunzemes. Un tagad arī jāatgriež aizsardzībā. Pavisam sabruka Audas spēle pēc ielaistiem vārtiem īsti tagad jau viesiem nesanāja. Jā. Un atkal jau kaut ar bumbu, jau kaut ar piespēlē. Un tagad Krolis! Bloti ar šis sitiens, bet jau kaut ir klāt, jau kaut ar sodlaukumā uz sitienu un vārstās! Nu, kas par atmosfēru, mīļie draugi? Šeit Valmierā pirmajā spēlē. Līdzi teikt pūšu nels uz katru epizodu, nu tiešām, tiešām fantastiski. Varbūt dosies laukumā vēl tagad galotnē, bet tagad Mena šodien plus no rezultātas vietokļa. Mena un iesities, ka esi kaut gan, bet tagad gan ir, un ir 3-0! Mena kaut kā aizmuguri rāda spēles soķis. Tagad standarts Alekso Gunžī pie bumbas. No Gunžī centrējums sodu laukumā, sitiens ar galvu, bet netik spēcīgs.
šajā mačā stāv pāri visam Valmiera, stāv pāri visai Virslīgai. Valmiera izcīna 10. uzvaru pēc kārtas un atgriežas turnīru tapus pirmajā vietā.